Spriežot pēc amatpersonu deklarācijām, pagājušajā gadā ministri deldējuši savus uzkrājumus bankās, vairāk naudas likuši zeķē un ieslīguši dziļāk parādos. Arī kopējie ieņēmumi bijuši mazāk nekā aizpērn. Tiesa vairumam valdības locekļu materiālais stāvoklis ir uzlabojies vai nav būtiski mainījies, kopīgo ainu iespaidojuši tikai dažu ministru veiktie apjomīgie darījumi. Turpina Andris Lācars. Valdības locekļu amatpersonu deklarācijas par pagājušo gadu liecina, ka labāk ienākumu ziņā klājies tiem ministriem, kuriem ir iespēja saņemt dividendes vai arī piestrādāt, piemēram, par ārstiem vai pasniedzējiem. Savukārt tiem, kam jāiztiek ar pliku algu, kļūst arvien grūtāk uzturēt ierasto dzīves līmeni un daži par to jau sāk kurnēt. Pērn ministri kopā nopelnījuši aptuveni 416 tūkstoši latu, kas salīdzinot ar teju pusmiljonu latu aizpērni šķiet mazāk, taču rēķinot tikai algas kopējais apjoms nav īpaši mainījies. Kopējo bilanci iespaidojuši vien daži lieli darījumi. Ienākumu līderis ar 77 tūkstošiem latu pērn bijis pašreizējais satiksmes ministrs Andrijs Matīs, kas tad, pildot ministrijas valsts sekretāra pienākumus, lausties guvis no amatiem ministriju pārziņā esošo uzņēmumu valdēs, tāpēc šogad viņam gaidāms ienākumu kritums. Stabili ministra alga ar pasniedzēju ienākumiem gan arī dubulto aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks, saņemot 34 tūkstoši latu. Bet iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis saņēmis papildu ienākumu no īpašuma pārdošanas, kopā deklarējot vairāk nekā 26 tūkstošus latu. Ar pasniedzēju darbu gan arī 4 tūkstoši no 26 piepelnījis arī jaunievēlētais izglītības ministrs Vjačeslavs Dombrovskis. Vairākus tūkstošus latu dividendēs no kopējiem 25 tūkstošiem saņēmusi kultūras ministre Žanete Jaunzeme-Grende. Līdzīgi papildu ienākumu guvis vides un reģionālās attīstības ministrs Edmunds Sprūķis. Ar 3000 dolāru lielu startautisku prēmiju savus 24 tūkstoši latu ienākumus papildinājis ministra prezidents Valdis Dombrovskis. Savukārt pārējie ministri uzrāda galvenokārt algas, un finanšu ministrs Andris Vilks jau atzinis, ka ar to iztikt kļūst arvien grūtāk. Uz atalgojumu nesamērību salīdzinot ar atbildību, norāda arī pērni vismazāk starp kolēģiem nopelnījusī labklājības ministre. Tas ienākumu kritums, kas šobrīd ir tāda ranga cilvēkiem ministru postenī, ir nesamērīgs. Un tad mums būs jāatbild uz jautājumu. Protams, atkal stāsts par to, kas ir pirmais vista vai jola, un arī skolotāji, un arī ārsti Latvijā ir neadekvāti apmaksāti, bet nu, tā izšķiršanās būs vienreiz jāizdara. Labāk var justies tie, kas arī valsts darbā spēja veidot iekrājumus, un šajā ziņā līderis ar 153 tūkstošiem latu ir ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs, kur bijuši ilgadīgs aizsardzības ministrijas valsts sekretārs un prezidenta kancelēs vadītājs. Otrajā vietā ar 55 tūkstošiem latu ir premjers Dombrovskis, kuram lielākā daļa uzkrājuma deponēta eiro vēl no Eiropas parlamenta laikiem, bet trešais ir satiksmes ministrs Matīs. Viņam ir arī lielākie uzkrājumi skaidrā naudā 7600 latu. Gan Rinkevičam, gan Matīsam nav kredītsaistība. Pretstatā parādnieku sarakstu līderim Sprūģam, kurš kop nākšanas ministra krēslā 2011. Gadā ir palielinājis savus kredītus par trešdaļu un pat labam deklarē gandrīz pusmiljonu latu lielas saistības. Kultūras ministra Jaunzeme-Grende ar 156 tūkstošiem ir otrajā vietā, bet pērn viņa izdevies saistības divkārt samazināt. Savukārt ekonomikas ministrs Daniels Pauļuts jau vairākus gadus pēc kārtas pierunā banku atlikt 126 tūkstošu latu lielā parāda atmaksu. Kopumā valdības locekļu saistības pērni pārsniedza miljoni, gan līdz par piekdaļu vairāk nekā aizpērni. Vienlaikus lielāko saistību īpašnieku arī paši aizdod, un aktīvākie ir kultūras ministre un vidus un reģionālās attīstības ministrs. Deklarācijas liecina, ka valdības locekļi nav vairojuši savu nekustamu īpašumu skaitu, ir pirktas un pārdotas automašīnas, kā arī kapitāla daļas uzņēmumos. Andris Lācars, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.